Kā mācību ietvaros Eiropas Savienības kaujas grupa apgūst pūļu kontroli? Kura komanda uzvarēja ložu šaušanas sacensībās Kalpaka kauss? Kā notiek Nacionālās aizsardzības akadēmijas atlases nometne jaunsargiem? Kā sagatavoties ziemas peldē un kāpēc ielicot augstā ūdenī cilvēkam uz īsu brīdi iestājas šoka stāvoklis? Tas viss raidījumā Latvijas karavīrs svētdien 27. martā 22. kanālā RTV.